Re, viss ēters ir te! Šī gada 24. Februārī Krievijas armija iebruka Ukrainā un pārkāpa neatkarīgas valsts robežas. Daudziem ukraiņiem jāsāk dzīve no jauna, tam klāt nāk arī neziņa, kad varēs atgriezties mājās un vai būs mājas, kur atgriezties. Organizācija Ziedot.lv jau kopš pirmajām kara nedēļām sniedz praktisku palīdzību Ukrainas bēgļiem, aicinot palīdzēt arī turpmāk. Un šorīt uz sarunu mums pievienojas Ziedot.lv vadītāja Rūta Dimanta. Labrīt! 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 Jā, nu, vakar skaiti jau vairāk. Vakar bija tas diena, kad tiešām 5 mēnešus norit šis karš Ukrainā, Krievijas sāktais. Ja runājam par saziedotās naudas apmēru Ukrainai un Ukrainas kara bēgļiem, cik daudz Latvijas iedzīvotāji ir ziedojuši šo mēnešu laikā, kāda ir tā kopsuma? Jā, mēs pašlaik Ziedot.lv portālā vācam 13 dažādām palīdzības veidiem Ukrainas vajadzībām un kopā saziedot tu 11 miljonu eiro. Un 10,8 miljoni eiro jau ir izlietoti, sniedzot ļoti praktisku palīdzību. Galvenokārt ziedojumi ir aizgājuši tieši uz Ukrainu. Gan medicīnai, tātad iepērkot medicīnas preces un sūtot uz Ukrainu pārtika ļoti lielos daudzumos, gan drīz uz visiem apgabaliem Ukrainā. Un arī aizsardzības preces tādus, kādus nu, drīkst militāras organizācijas pirkt. Mm-hmm. Mēs zinām, ka nu, sākumā, tiešām kara sākumā, pirmajās dienās, pirmajās nedēļās cilvēki ļoti aktīvi tiešām steidzās palīdzēt, arī ziedojot naudu. Kāda tā dinamika ar aktivitāti ir secīgi bijusi attiecīgi pēc tam visā šajā laikā? Jā, nu, šis ir vienkārši fenomenāls nu, tāds fakts, ka Latvijas gan iedzīvotāji, gan uzņēmumi tik īsā laikā ir saziedojuši tik ievērojumu summu. Tas nozīmē, ka mums rūp tas, kas notiek arī aiz robežām, un mēs tā iestājam. Mēs pēc tam cilvēciskām vērtībām. Protams, pirmie divi mēneši bija tie, kad saziedoja visvairāk, un tas ir saprotami, jo tu pirmo reizi noziedo. Bet cilvēki un uzņēmumi ziedo joprojām, daži pat ziedo ar regulāru ziedojumu uzņēmumi. Vasara tradicionāli ir laiks, kad mēs esam atvaļinājumos, mēs mazāk pievēršamies varbūt problēmām, un tie ziedojumi apjomi, ko viens cilvēks vai uzņēmums noziedo, samazinās. Un tas attiecās gan uz palīdzības veidiem Ukrainai, gan uz vietējiem palīdzības veidiem. Bet tā, ka teikt, kad ir apstājies, tā nē, bet jā, ir mazāk kļūst. Un es pieņemu arī, ka mūsu maciņos reāli paliek mazāk naudas un gaidot rudens sezonu, cilvēki droši vien arī kļūst apdomīgāki. Kopš šā jūlija Ziedot.lv paplašina palīdzību ar Ukrainas bēgļiem. Latvijā saņemts finansējums no Eiropas ekonomikas zonas un finanšu instrumentu un Norvēģijas finanšu instruments. Cik liels ir šis finansējums un ko tas paredz un kāda palīdzība tad par šo finansējumu tiek sniegta? Jā, pateicoties Norvēģijas vēstnieku aktīvai tādai iesaistē, ka viņš gribēja palīdzēt un sadarbojoties ar finanšu ministriju, mēs saņēmām 150 tūkstoši eiro, kur... Tu 100 tūkstošiem domā tiešā palīdzība bēgļiem, kad mēs varam paplašināt palīdzību un nodrošināt, lai faktiski tie cilvēki, kas tagad dzīvo kā bēgļi šeit un bērni un viņu mammas un vecmammas visbiežāk, saņemtu tādu pašu palīdzību no Ziedot.lv kā vietējie iedzīvotāji. Proti to, ko mēs nodrošinām ikdienā mūsu Latvijas iedzīvotājiem, to mēs tagad nodrošināsim arī Ukrainas iedzīvotājiem, kas nozīmē, ka tad, kad ir savākt ziedojumi, tad mēs palīdzam medicīnu. Īpaši tā ir zobārstniecība, valsts neapmaksātas operācijas, kaut kādas ārkārtas situācijas. Nevis vienkārši sociālā palīdzība, ko nodrošina valsts vai pašvaldība, bet ārkārtas situācija, ka jums, piemēram, nu, nodeg kaut kas vai kaut kāda pēkšņa nelēma notiek. Nu, tad tas nozīmē, ka mēs šo un vēl citu finansējumu, piemēram, arī Taivānas, valdība ir ziedojis miljonus dolārus šim te arī mēķim, tad mēs tagad varēsim nodrošināt nu, līdzvērtīgu palīdzību. Mm-hmm. Un tajā pašā laikā, protams, portālā Ziedot.lv ir ļoti daudz arī Latvijas iedzīvotāju, kas joprojām un varbūt arī no jauna lūdz palīdzību. Kā jūs ieskicētu to situāciju, cik daudz aicinājumu kopumā šobrīd ir? Šobrīd mēs faktiski saņemam vairāk tikai tādas, nu, medicīnas ārstniecības lūguma palīdzību. Tad vai nu tās ir onkoloģijas pacienti vai kādas sarežģītas operācijas vai zobārstniecība, kas ir ļoti, ļoti aktuāla, kas nav nekur apmaksāta. Tā dinamika faktiski neatšķirās no citiem gadiem. Tas, ko mēs tagad skatāmies, ka droši vien, ka rudenī būs cita veida palīdzības lūgumi, gan ar kurināmā iegāde, kas mums jau katru gadu mēs palīdzam sirmgalmiem, kuriem tās pensijas ir tik mazas, ka viņi nevar paši iegādāties, un pašvaldība arī varbūt nelīdz galam palīdz. Mēs prognozējam, ka tas varētu būt tā kā
cita veida lūgumi, bet pašlaik ir galvenokārt ārstniecības. Es varu teikt, ka, ja es tā paskatījos kā pagājušajā gadā un aizpagājušajā gadā, tad tie lūgumi ir aptuveni tādi paši un ziedojuma apjoms arī ļoti līdzīgs. Tie ir tas, kas ir nācis klāt, vēl Ukrainas klāt. Nav tā kā nācis nost kādam, bet nācis ir klāt. Tā dinamika faktiski ir saglabājusies tāda pati, ja runājam tieši par mūsu valsts iedzīvotājiem un viņu aicinājumiem palīdzēt. Mēs iepriekš arī zinām, ka portālā ziedot.lv bija aicinājums ziedot pieminekļu Pārdaugavā. Nojaušana tur ļoti aktīvi. Dažās dienās jau vairāk 100 000 tika saziedoti šai iniciatīvai. Kas ir šobrīd zināms ar šiem līdzekļiem, kas tika saziedot? Mēs zinām, ka notiek konkrēta summa pieminekļu nojaukšanai, arī tas ir jāizdara līdz novembra vidum. Kas ir ar šiem finansējumu? Jā, tad mēs uzskatījām, ka jāļauj iedzīvotājiem arī piedalīties, ļoti simboliski šī pieminekļa nojaukšanā un vācām ar mērķi būvgrūžu izvešanai. Protams, tas ir ļoti simboliski un saziedot 263 000. 264 000. Pašlaik viņi ir tā kā nolikti atsevišķā kontā. Mēs gaidām, tad, kad pašvaldība būs gatava ar visu iepirkumu līdz galam par būvniecību, būs skaidra gala summa, tad šīs finansējums tā kā būs daļa no tā. Un tad mēs arī sabiedrībā varēsim parādīt, kuru tieši pozīciju mēs apmaksāsim. Vienkārši tāpat mēs neieskaitīsim ne valsts, ne pašvaldības budžetā. Drīzāk apmaksāsim kādu konkrētas pozīcijas. Un nedaudz ielūkojoties nākotnē, speciālisti ekonomisti visi prognozē ļoti grūtu rudeni, ziemu, mēs zinām, kas notiek ar reķiniem jau šobrīd, no tās līdzšinējās un iepriekšējās pieredzes, kā jūs teiktu, tādā krīzes laikā, ko tāds krīzes laiks parāda mums kā par mums kā par sabiedrību no ziedošanas viedokļa, vai vienmēr arī šādos smagos apstākļos, kad it kā visiem ir grūtāk, tajā pašā laikā atrodas arī kāds, kurš joprojām ir gatavs palīdzēt, kā jūs redzat? Es teiktu, ir tā kā tāds šūpoļu efekts labdarībā, tad, kad ir ekonomika iet uz augšu un lielai sabiedrības daļai klājas labi, tad labdarību bieži vien aizmirst, jo mēs apskatāmies apkārt tuvākajā lokā un mums liekas, ka visiem iet labi, bet vienmēr sabiedrībā ir tie tādi sociāli jūtīgākas grupas, kurām vajag palīdzību, bet tad, kad ir ļoti dziļa krīze, tad katrs izjūt šo krīzi un to uzskat par tādu reāli un saprot, jā, ir slikti, un tad dalās daudz labāk. Daudz tā kā, varbūt ar mazākām summām, bet tā empātija rodas. Un tad, kad bija 2008-2009. Gada krīze, kad arī likās, ka cilvēkiem vispār vairs nav naudas, mēs piedzīvojām ļoti lielu atsaucību. Katrs ziedoja par mazumiņam, bet kopējai lietai. Un tas parāda to nācijas tā kā spēku kritiskās situācijās. Un arī Ukrainas kontekstā mums ļoti svarīgi ir paskatīties uz mūsu nacionālo spēku, to, kā mēs paši varam palīdzēt ne tikai Ukrainai, bet paši sev, kā mēs varam savu nāciju stiprināt gan ar ziedojumiem, bet gan, es domāju, vairāk tā, ar tādu savu nacionālo identitāti un saprast, ka mēs stāvam un krītam par šo zemi. Un saliedēšanos. Jā, liels paldies jums par šī rīta sarunu un vēlam, protams, veiksmi darbā. Paldies. Ziedot.lv vadītāja Rūta Dimanš.